Valdība virza to, par ko iepriekš vienojusies politiski un ar sociālajiem partneriem. Iedzīvotāju ienākuma nodokļa aprēķināšana kļūs vienkāršāka. Pēc sēdes pieņemto komentēja finanšu ministrs. Iecerēts no nākamā gada ieviest fiksēto neatliekumo minimumu 510 eiro, paredzot to tuvāko gadu laikā palielināt. Atsevišķi izmaiņas arī pensionāriem. Tas ļauj gan pensionāriem, kas saņem līdz 1000 eiro, tad uzelpot un tātad no šī punkta sāk maksāt nodokļus, bet tas ir bijis ļoti, ļoti svarīgs tiem pensionāriem, kas strādā. Man jāzīstās, man ar kā finanšu ministram bija liels pārsteigums, skaitlis ir tik liels, tie ir vairāk kā 63 tūkstoši cilvēki, kas ir nodarbināti šobrīd. Pieņemtas izmaiņas arī pensiju līmeņa iemaksu sakarā. Mazākas otrajā līmenī un lielākas pirmajā. Tas ļaus īstenot darba spēka nodokļu samazinājumu, apgalvo labklājības ministrijā. Sarežģīts ir likums, kas paredz kredītiestādēm no nākamā gada sākt veikt solidaritātes iemaksas valsts budžetā. Bankām šobrīd dēļ ECB politikas veidojas virspēļņa, un tātad valsts paredz, ka daļa no šīs virspēļņas tātad tiek novirzīta drošības izmaksas sekšanai, kas mums visiem ir ļoti svarīgi, bet šim pašam likumam ir arī otra puse. Proti mazinot kreditēšanas likmes, bankas varēs saņemt atlaides. Vēl ienākumus budžetā nākamgad sagaida no lielāka akcīzes nodokļa. Pēc diskusijas ministru kabinetā gan apjausts, ka jāprecisē plānotās izmaiņas attiecībā uz nodokļa likmēm bezalkoholiskajiem cukurotajiem dzērieniem. Augļiem, mogām un dārziņiem plānot saglabāt pašreizējo PVN likmi. Ieguvumi no tā gan vēl būs jāmonitorē. Pēc sēdes minēja premjere. Viņa uzsvēra panākta pašvaldībām labvēlīgāka ienākuma nodokļu sadale. Ilgtermiņā pašvaldībām ir garantija no valsts, ka 78% apmērā šobrīd būs pārskaitīts iedzīvotāju ienākumu nodoklis atstāts pašvaldību rīcībā, esošo 75% vietā. Tā kā pašvaldībām faktiski ir lielāki budžeta līdzekļi arī tālākai viņu darbības veikšanai. Finanšu ministrija lēsusi, ka nākamgad pašvaldībām vidēji ienākumi pieaugs par 10,4%. Ar 2,5 miljoniem eiro papildus dotēs Austrumu pierobežas pašvaldības. Citus budžeta pieņemšanai nepieciešamos lēmumus valdība plāno turpināt skatīt ceturtdien un pabeigt darbu nākamnedēļ. Dinija Jimnanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.